Jau vairāk nekā nedēļu Ukrainas karaspēks turpina virzību Krievijas teritorijā. Operācija, kas bija negaidīta gan rietumos, gan Krievijai, joprojām turpinās sekmīgi. Vēl vakar apstiprināta Ukrainas armijas triecieni Krievijas militārajiem lidlaukiem. Kā uzsvērs prezidents Volodimirs Zelenskis, šī ir kara virzīšana agresora teritorijā. Kā šis pavērsiens kara frontē ietekmē Ukrainas sabiedrību un politiku? Par noskaņojumu valstī un arī par notiekošo atbalsošanos starptautiskajā politikā šorīt mēs sarunāsimies ar Latvijas vēstnieku Ukrainā Ilgvaru Kļavu. Labrīt! Labrīt! Par informatīvo komponenti mēs runājam šķiet, ka tā ir viena tiešām no svarīgām misijām šim iebrukumam Krievijā. Mainīt, kā varētu teikt, naratīvu, gudriem vārdiem runājot, ka ne tikai Krieviem gadās panākumi, bet tāds starptautiski arī parādīt, ka ir apņēmība Ukrainas spēkiem un spēja leģitīmi aizstāvēties. Vai tas jau kaut ko pašlaik maina? Jūs ieskatā Ukrainas gan karaspēka, gan sabiedrības morālē. Es domāju, ka jā, noteikti, pavisam noteikti. Situācija attīstās ļoti dinamiski un tās ir tiešām reāls tāds būtisks pārmaiņas karadarbībā, tāpēc, ka līdz šim faktiski visu laiku Krievijas armijas bruņotais spēks piedās virsū Ukraiņiem un soli pa solim, pa kaut kādam nelielam gabaliņam, teiksim, viņi to teritoriju turpināja okupēt. Un šita tendence, viņa kopš pagājušā gada vienkārši turpināja attīstīties. Un šis ir kaut kāds tāds moments, kaut kas jauns, kaut kas pilnīgi negaidīts, un arī Ukrainas sabiedrībai, un tas, protams, morāli stiprinoši. Un, protams, ka tā ir liela morāla sagrāva trieciens Putina režīmam. Kā tieši tas praktiski strādā vai mainās tas, ko ziņo mediju un kā ziņo mediju un sniedzot arī tādu cerības staru iedzīvotājiem? Es domāju, ka tā pašpārliecība, mēs pagaidām vēl ir ļoti agra fāze salīdzinoši. Mēs nevaram pateikt tur konkrēti kaut kādā veidā, kā tas tur maina šo te sabiedrības, cik lielā mērā šo te sabiedrības noskaņojumu gal galā iet kara trešais gads. Bet tas, kad šī te varēšana Ukrainas bruņoto spēku, viņi tiešām var pagriezt to pretējā virzienā, viņi tiešām var ieiet ienaidnieku teritorijā un sekmīgi tur darboties. Tā ir jāatzīst augsta riska operācija. Ļoti liela problēma tur ir loģistikā un apgādē šī te karaspēka, Ukraiņu karaspēka, kas ir iegājis Kurskas apgabalā. Viņš ir ļoti, šī te apgāde ir ļoti ievainojama no gaisa, no pretinieku artilērijas. Un tā kā tas nav tik vienkārši riska, tur ir ļoti daudz, bet pagaidām, teiksim, šis te stāsts attīstās sekmīgi. Lielākā intriga ir, kas sekos pēc tam, vai ir kaut kāds vēl plāna turpinājums? Tieši tā, vai palikt ilgāku laiku, vai paplašināt šo teritoriju? Vai arī uzbrukums kādā citā sektorā. Jā, bet vai tas noteikti ir ļoti ilgi tiešām un militāri rūpīgi plānots notikums, lai tas varētu tā sekmīgi būt izdevies, bet kā jūs skatāties, tie ofensīvas mērķi, viņi arī tiešām ir ar kaut kādām ar ekonomiskām izdevīgu meklējumiem, kā piemēram bija doma apmaiņa teritoriju, apmaiņā kaut kādas priekšrocības iegūt, vai tie ir vairāk informatīvas un pašapziņas? Par pašu operāciju ir ļoti maz informācijas, tāpēc arī ir grūts spriest varbūt uzreiz šajā brīdī, teiksim, kā tas ietekmē sabiedrību, jo ziņots tiek salīdzinoši maz par detaļām operācijas Ukrainas pusē tieši. Šis kaut kāds slepenības režīms, viņš diezgan lielā mērā turpinās. Un protams, ka ir kaut kādas ziņu fragmenti Telegram kanālā, un, protams, ir ļoti daudz salīdzinošas informācijas Krievijas pusē, Krievijas aizsardzības ministrijas pusē, tāpēc, ka kaujas notiek viņa teritorijā. Bet skaidrs ir viens, ka starp vairākiem mērķiem, ko var tā iezīmēt, tad viens, protams, ir fokus uz šī gada nogali, uz novembrī un nākamā gada janvāri, kad ir Amerikas Savienoto Valstu vēlēšanas un administrācija, nāks jaunā administrācija, jautājums, kāda viņa būs, kas tie būs, republikāņi vai demokrāti. Un, protams, ka kaut kādā mērā šo operāciju var pievilkt klāt arī šim faktoram, administrācijas maiņai ASV. Un, protams, kad līdz šim cirkulēja dažādi plāni par to, kādā veidā varētu šo te konfliktu apturēt, karu Ukrainā apturēt, un kad viena no versijām bija, ka tad paliek abas divas puses, teiksim, mēģināt piedabūt, ka abas divas puses paliek uz tās līnijas, kur viņi tagad stāv, ja? Bet šis, protams, gājiens ar ofensīvu Kurskas apgabalā pilnībā izjauc lielā mērā šo te konceptu, mēs tā varam teikt. Tāpēc, ka skaidrs, ka Krievi nepaliks uz tās līnijas tagad, viņiem būs ļoti grūti piekrist, vai ne? Un attiecīgi, Ukraiņa tad izjauc arī tos plāns, kas varbūt gribēja viņus pierunāt, ka tad tās teritorijas, ko Krievi ir iekarojis, tad tās paliek Krieviem, un tad vismaz pagaidām, ja, un tad tālāk skatāmies. Tā kā šis te gājiens ar iebrukumu Kurskas apgabalā, viņš
izjauc, teiksim, šo te kaut kādu konstantu, kas līdz trešās šim... Trešās puses plānotāju skatījumu. Absolūti, absolūti, jā, jā. Bet kas jūsuprāt notiks ar mobilizāciju, jo kādā līmenī tā ir pašlaik un vai ir kaut kas vēl plašāk gaidāms? Jā, nē, jūs domājat Ukrainas pusē, jā, jā. Tāpēc, kad ir daudz baumu arī par to, kad Krievijai var nākties izsludināt mobilizāciju, jo viņu dzīvais spēks iet mazumā krietni. Pirms kādu laiku, tas bija jūnija otrā puse, mums bija briefings Kijevā, un tur, protams, kad mobilizācijas likums Ukrainā tika pieņemts aprīlī, un bija zināms periods iedots, kad tiem, kā lai saka, karaklausībai pakļautiem iedzīvotājiem ir jāreģistrējās online sistēmā, un mums teica, kad ir apmēram viens, uz to brīdi bija 1,7 miljoni reģistrējušies, Ukraiņu karaklausībai pakļauto potenciāli, kas varētu būt iesaucami un vajadzības gadījumā. Tā kā mēs varam rēķināties, ka principā šī te šis te mobilizācijas likums, viņš nu, ar piespiešanos un zināmām grūtībām, bet viņš strādā un iet uz priekšu. Kas nozīmē, ka šī gada beigās mēs varam prognozēt, ka Ukrainas spēkiem nu, tieši tā dzīvā spēka kļūs vairāk. Ir nepieciešams zināms apmācības periods, kas ir vairāk mēneši, bet ja tas process viss attīstās, tā kā viņš attīstās šobrīd, tad šī te problēma mazināsies ar dzīvo spēku Ukrainas pusē. Kad mēs ar Igoru Rajevu runājam, viņš tieši teica, jūs mēģināt Krievijas mobilizāciju, ja tur nāktos vispārējā karaklausībā iesaucamos karavīrus sūtīt uz fronti, ka tas daudz plašāk skārto jau Krievijas sabiedrību, kas tomēr profesionālus karavīrus uztver, tā kā distancēti. Absolūti. Mūsējie, bet nu, nav varbūt katrā ģimenē gluži. It īpaši Maskava un Pēterburga. Es domāju, ka viņiem tas karš vispār ir distancēts, absolūti. Līdz ar to, vai šī Krievijas, Ukrainas tāda ofensīva Krievijas teritorijā var spēj un jau varbūt to reāli dara mainīt kaut kur tajā Krievijas sabiedriskajā domā. Vai tā tomēr tikai tāda perspektīva, ja tas turpinās un ja vēl lielāki zaudējumi Krievijas pusē rodas? Katrā ziņā šī ofensīva parāda Putina režīmu vājumu. To, ka viņi nevar nosargāt Krievijas teritoriju. Viņi visi te stāst, ka viņi var Ukraini iekarot tur trijās dienās vai pāris nedēļās, ka tas viss ir blefs. Un kad viņi nevar nosargāt pašas Krievijas teritoriju, nu, nevar aizsargāt pret Ukrainas iebrukumu. Tā pašā laikā propagandā iespējams izdevīgs narratīvs skatieties. Mēs teicām, nacistu režīms, lūk, viņi tagad spiežās iekšā mūsu teritorijā. Jā, bet ir faktori. Atriebīgumu radīt arī? Zināmā mērā, jā, bet līdz šim, kā tas parādās, kad viņiem ir pieaugošas problēmas rekrutēt Krieviem, pieaugošas problēmas rekrutēt karavīrus savā armijā un pat tās izmaksas visu laiku, ko viņi sola. Ko viņi samaksās tiem karavīriem, ka viņas pieaug milzīgos apmēros un vienalga viņi nevar nokomplektēt. Tā kā viņiem principā varētu arī būt tāda situācija, ka drīzumā nebūs izejas, bet tā mobilizācija būs nepieciešama, jo zaudējumi Donbasā, kur viņi iet mazam gabaliņam, bet iet uz priekšu, Toreckas virzienā, Pokrovskas virzienā, dzīvā spēka zaudējumi viņiem ir milzīgi un, teiksim, izsit no ierindas ļoti lielu skaitu cilvēku. Līdz ar to viņiem papildinājumi, ja viņi gribēs turpināt šo te tendenci, tad viņiem papildinājumi dzīvā spēkā ir ļoti nepieciešami. Bet, ja mēs runājam par Ukrainas sabiedrības tādu viedokļa temperatūras mērīšanu, vēl dažādi nesen beidotas aptaujas liecina par to, ka ap 44% Ukraiņu būtu gatavi šīm miera sarunām ar Krieviju, un trešdaļa Ukraiņu savukārt būtu pat gatava arī atdot iekarotās Ukrainas teritorijas, lai tikai būtu miers. Vai šie rādītāji jūsuprāt ir svārstīgi? Varbūt, ka šobrīd tā temperatūra mainās līdz ar šo operāciju? Kaut kādā mērā viņi noteikti mainās, bet, protams, ka tas nogurums ir arī Ukrainas pusē, Ukrainas sabiedrības pusē. Nu, ir kara trešais gads, teiksim, un zaudējumi arī Ukraiņiem ir liela dzīvospēka zaudējumi, protams. Un šīta arī Ukrainas sabiedrība ietekmē šīta līdzinējā tendence, kad Krievijas bruņoties spēki soli pa solim, viņi kaut kādas mazas apdzīvotas vietas, teiksim, spēja ieņemt, pārņemt savā kontrolē. Tas nav svarīgi, tur ir tikai 5 mājas tajā apdzīvotā vietā, bet virsrakstos parādās, ka atkal ir ieņemts kaut kāds ciems un tā tālāk, un tā pārliecība viņa ne tikai rietumu pusē, rietumu sabiedroto pusē darbojās, bet arī, protams, Ukrainas sabiedrībā, kas redz, nu jā, bet nu, tik un tā fronts līnija Krievu lēnām graužās uz priekšu. Un tā ir problēma, un, protams, šis te Kurskas ofensīva to mazliet maina, teiksim, morāli. Kā būs ar rietumu atbalstu šajā situācijā, kā jūs teikt? Jo no vienas puses tas, protams, ir nepieciešams visu laiku, un tagad iespējams pat vēl vairāk redzot, cik ir resursu sadalīti Ukrainai savā frontes līnijā un iekšā Krievijas teritorijā. No otras puses, varbūt nu, visu laiku bija tā runa, ka Ukrainai visa trūkst, nav, neko nevar, un tagad izrādās opā.
cik labi ir sagatavots un kaut ko arī var, vai tas neradi tādu, nu tā kā tādu vilku saitās, tādu viltu trauksmes sajūtu, kad es teicu, ka nav, bet īstenībā tā labi turās, rekā strādā. Nu, nav tā, kad armija iztukšo visu savu resursu noliktavus un viss tiek nolikts fronts līnijā. Protams, ka vienmēr ir kaut kādas rezerves. Un, protams, ka vienmēr tiek projicēts uz priekšu. Nākotnē, teiksim, kas būs pēc mēneša, kas būs pēc diviem mēnešiem. Tā kā, nē, es domāju, ka patreiz Rietumu sabiedrība vai sabiedrotie kopumā, teiksim, vēro šo te situāciju, viņas attīstību. Un, attiecīgi, es neprognozēju kaut kādu atbalstu vai palīdzības samazināšanos Ukrainas bruņotiem spēkiem. Vismaz šis gads ir pilnīgi absolūti skaidrs, teiksim, tur tā apgādi nodrošināta. Tālāk nākamais gads skatīsimies, kas tur būs. Iepriekš arī runājām par to, ka Zelenskis ir paudis, ka gribētu šīs miera sarunas ar Krieviju. Vai tas maz aktuāli šobrīd? Atsaukts tas nav, teiksim, no Ukraiņu puses. Katrā ziņā tie plāni par otru miera samitu, viņi joprojām ir apritē. Pagaidām ir pauze, teiksim, pagaidām viss fokus ir uz ofensīvu Kurskas apgabalā, bet man nav nekādas informācijas, ka, teiksim, šis te diplomātiskais process, kas iet paralēli karadarbībai, ka viņš tiktu atmests no Ukrainas puses. Bet nu tās trešās puses, ja vēlreiz atgriežamies, jūs tā no tā diplomātiska skatpunkta varbūt varat vērtēt, cik tad daudz šobrīd ir nosacīt tāda informatīva spiediena vēlmju līmenī uz Ukrainu, ka nu, dariet kaut ko, lai ātrāk tas karš beidzas. Iespējams, kaut kupurējiet, bet lai nav lielā lāča joprojām bakstīšana un joprojām karadarbība. Neapšaubām, ka nu, šī te cena vai spiediens ir arī uz rietumu sabiedrotē, ir ekonomiski. Teiksim, un, protams, kad vēlme ātrāk, pēc iespējas ātrāk izbeigt šo konfliktu, pēc iespējas ātrāk mazināt šos te cilvēku upurus. Protams, ka viņi ir klātesoši, ja? Bet es nedomāju, ka šobrīd ir kaut kāds spiediens. Kas varētu parādīties, ja, protams, būtu ASV administrācijas maiņa, un, teiksim, tiešām, ja tas būtu, ja tie būtu republikāņi, un ja tas būtu Donalds Trumps, kurš teica, ka viņš izdarīs visu, lai tur 24 stundās šo te konfliktu apturētu, tad, protams, šis te spiediens varētu parādīties tādā ziņā, ka viņi mēģinātu tiešām tajā savā schēmā, ko viņi izplānojuši, būt uz to brīdi, ka viņi mēģinātu ielikt to visu situāciju iekšā un arī piedabūt abas divas puses uz piekrist šādam te plānam. Bet tas nebūtu nenozīmē, ka tas būtu, ka tā būtu liela medusmājas Krievijai. Absolūti es tā nedomāju. Jā, un kas to lai vēl zina, kāda šī sadarbība Bet šobrīd tā ir tikai spekulācija. Mēs nezinām šobrīd vienkārši. Tā situācija vēl nav tik tālu attīstīta. Nu, jā, arī Ukrainas prezidents Zelenskis teica, būs Trumps, nu, strādāsim kopā arī. Absolūti. Viņa nostāja. Jā, tieši tā. Nu, ko, paldies par sarunu šorīt, paldies par izvērtējumu, par Ukrainas sabiedrības noskaņojumu, par politisko kontekstu. Ar Ilgvaru Kļavu sarunājamies Latvijas vēstnieku Ukrainā. Paldies. Paldies jums.